Re, viss ēters ir te! Mēs dosimies pie tām vērtībām, kas sniedzas vēsturiski pāri senākam un arī mūsu laikam. To, kas mums ir svarīgs, mēs bieži apzināmies vien tad, kad mums tas tiek atņemts. Vai labākajā gadījumā, kad to kāds grasās atņemt. Un tad parādās īpašs spēks un apņēmība, kā arī apziņa, ko vērts upurēt šodien, lai dzīve būtu labāka rīt. Iespējams, bez barikāžu laika mobilizējošā spiediena arī Latvijas neatkarības ceļš būtu veidojies citādi. Kā to šodien atceras un izvērtē tā laika Tautas frontes priekšsēdētājs Romalds Ražuks, viņš pievienojas mums uz interviju. Labrīt! Labrīt, Labrīt. Ražukungs! 32 gadi barikādēm jau šogad aprit, tāds ievērojams jau ir šis skaitlis, bet cik skaidri un cik skaudri šodien jūs to atceraties? Vai tās atmiņas ar laiku noslīpējas, kļūst vēl tādas varbūt ar asākām formām vai varbūt jau saplūst kopā ar daudzu citu gadu jau vērtējumiem un citu gadu atmiņām. Jūs ziniet, Covida briesmas piespieda mani uzrakstīt grāmatu par to laiku. Es padomāju, kas būs, ja Covids un tas grāmatas nekad vairs nebūs. Tāpēc tieši kā zinātnieks pēc samata, pēc izglītības, es soli pa soli izgāju visam tam laikam, sākot ar 15. maiju, kad bija pirmais uzbrukums augstākai padomei, līdz pat 91. gada decembrim, kad izjuka padomju savienība. Un, protams, daudzas lietas aizmirstas, liekas, ka vai tas tanī gada bija, vai cita, vai kura no barikāžu divam nedēļam. Tāpat, ka visiem man Ukrainas notikumi tiešām to ārkārtīgi pastiprināja, un atkal un atkal tad mēs saprotam, kā cik veiksmīgi, saulaicīgi, pateicoties latviešu cilvēkiem barikādes, mēs izmantojam to vēstures spraugu. Citas tautas, tā kā Baltkrievija, Moldova, arī Ukraina līdz 2014. Gadam, viņi pazaudēja gadu desmitus savā attīstībā ceļa uz Eiropu. Tad tāda diezgan kaut kāda duāla izjūta. It kā tieši draudi mums nav, bet notiekošais Ukraina liek vēl ar vien atcerēties barikādes. Ar saviem domubiedriem varbūt arī šim laikam tuvojoties un vispār jau Ukrainas kontekstā daloties viedokļos. Kāda jums ir tā kopējā sajūta, vai sabiedrība kaut kā citādi šobrīd arī novērtē gan to, kas notika pirms 32 gadiem, gan arī tos notikumus Ukrainā? Vai tā mūsu barikāžu pieredze arī ļauj kaut kā skaudrāk saprast to, ka kaut kas līdzīgs plašāk apmērā notiek arī šodien? Neapšaubami cilvēki jautā, ko tad mēs darītu tagad, kāds ir mūsu plāns šodien. Jo redziet, barikādes netapa pēkšņi. Mēs viņam ilgi gatavojamies, mums bija Latvijas Tautas frontes plāns X stundai, ko mēs darīsim, lai nepieļautu apversumu, un ko mēs darīsim, ja nedod Dievs notiek šis apversums. Šodien gan man, gan sabiedrībai ārkārtīgi pietrūks šis plāns. Eksperti mums saka, tad, kad nāks, tad mēs jums pateiksim. Bet saprotiet, ne dziesmu svētkus, ne barikādes nevar pēkšņi sagatavot bez rūpīgā darba. Ja militārā puse NATO aizsardzība man liekas droši, tad civilējā aizsardzība šajā plānā, kura, manuprāt, nav, kā rīkoties Latvijas iedzīvotājiem, ko tad darīt? Šeit ir lielas bažas, un arī redzot, kā Ukraina tiek iznīcināta civilā infrastruktūra, tieši uzbrukums civilajiem, lai tos iebēdētu, iedzītu izmisumā, lai viņi izdarītu spiedienu uz valdību, lai tā piekāpas. Manuprāt, tas ir tas, par ko ļoti daudzi tagad Latvija domā, un kas mums būtu jāizdara. Jūs tieši vēlējos vajadzētu tik pa laikam amatpersonas piemin, ka šis tiešām ir mūsu pašus mobilizējis, licis saņemties, pārkārtot, pārdomāt gan iekšējās, gan ārējās aizsardzības faktorus dažādus un sakārtot savu reaģēt spēju drošības jautājumos, bet es no jūs teiktā saprotu, ka tas izdarītais ir gauži nepietiekams. Vismaz nepietiekams. Jo redziet, civilā aizsardzība notikuma vieta taktiskajā līmenī mums ir labi. Neatliekama palīdzība, ugunsdzēsības un glābšanas dienesti atbrauks, palīdzēs, izglābs. Nākamais ir pašvaldību līmenis. Tur, kur ir plūdi, tā kā Jēkab, tur ir plāns, viņi darbojas.
bet citas pašvaldības, īpaši tas, kas apvienotas pēc reformas, nu gluži labi nav, tā kā tur dažādi. Un visaugstākajā līmeņi, manuprāt, mums nav šī koordinācijas vadības centra, kurš pēc likuma ir ministru prezidenta atbildība un Eiropas Savienības nostādnēm. Nu, tur, man liekas, mums vispār nav šīs vadošās koordinējušās institūcijas, un tas būtu tiešām nekavējoties jādara. Bet atceroties, ka kādreiz taču gan sakaru līdzekļi, gan visas apziņošanas sistēmas bija nesalīdzināmas ar mūsdienām. Var teikt, te nekādu gandrīz nebija. Tur bija šīs šūniņas atsevišķās tautas frontes nodaļas un informācijas lēnas salīdzinoši izplatības apstākļos. Protams, ka radiofons arī tika ņemts talkā to visu tik ātri izdarīt, samobilizēt cilvēkus un barikādes noorganizēt. Nu, kā jūs tieši šo koordinācijas faktoru varētu atcerēties un komentēt no šī brīža? Es jums piekrītu, bija 240 tūkstošus lielā tautsfronts organizācija ar nodaļām un grupām visos uzņēmumos, apdzīvotas vietas, fiksētais telefons, Latvijas Radio 1, un tas arī bija viss. Nu, manuprāt, tagad mums ir mobilie telefoni un internets, vajag tomēr līdz galam izstrādāt šo apziņošanas sistēmu, kad katram uz mobilo ierici pienāk ziņa par to, kas notiek, kādi ir draudi, kā viņam ir jārīkojas, kur jādodas. Bija šāds mēģinājums, bet, nu, protams, vēl ne līdz galam izdevies. Es domāju, šī apziņošanas sistēma tas būtu tas svarīgākais. Bet, protams, ar vienu apziņošanas sistēmu nepietiek. Mobilie sakari var tikt traucēti. Tā mūsu attīstība, protams, viņa arī ir jūtīgā, jo to var arī pārtraukt. Tāpēc es domāju tiešām, kā apziņot cilvēkus, kā viņiem nodot ziņu, kur pulcēties, kur doties, kā reaģēt, tā ir vēl viena liela risināma problēma. Vēl viena risināma problēma jau ilgstoši droši vien arī pret tā 91. Gadam tā lielā sašķeltība pašā tautas iekšienē, un ja toreiz tā vienprātība bija, nu, varbūt ne 100%, bet tomēr gan liela. Kā jūs vērtējat tos pašreizējos centienus ierobežot dažādas valstī nelojālās izpausmes, teiksim, pavisam svaigi šī pilsoņu iniciatīva liek pieņemt amatus valstī un pašvaldībās proklemiski noskaņotām personām, vai gana darīts šajā virzienā, vai varbūt būtu jādara kaut kā pavisam citādi, tas no jūsu viedokļa? Ne, nu redzēt, toreiz bija tautsfronte un interfronte, tur bija kompartija un visi tie padomju armijas atvaļinātie virsnieki. Bija izveidota visa Latvijas glābšanas komiteja, kurai bija jānāk mūsu vietā pēc apversuma. Tā kā, nu, diemžēl ir jākonstatē, kā šie spēki pret Latvijas neatkarību vērsti, nu, viņi ir pastāv, un vēl trakāk, viņi sevi ir atražojuši. Jau nākamā paudze, jaunākie cilvēki, arī tie skatās Krievijas virzienā. Nu, tas ir tas, ko mēs tiešām nepietiekami esam darījuši, un tā integrācijas visa programma nav devus šo rezultātu. Tā kā, nu, protams, labāk vēlāk, ka nekad, bet nu, tas ir vēl viens nepadarīts darbs. Protams, paralēli šiem visiem fiziskajiem procesiem, barikāžu celšanai, koordinēšanai, ļoti liela loma bija arī diplomātijai, teiksim, darbam ar ārzemju presi, ārvalstu līderiem, jo skaidrs, ka mums bija nepieciešama šī attieksme pret Baltijas valstu neatkarību arī no ārpuses. Kāda loma tajā bija Latvijas tautas frontai un kā šie procesi uz āru tika koordinēti? Nu, pirmam kartam tautsfronts līderi brauca un piedalījās dažādos pasākumus, kaut vai nebija lidojumu no Rīgas, un tas tiešām bija grūti. Mēs tikām aicināti, arī es piedalījos 90-91. Gada Nīderlande, Vācija, Zviedrija. Zviedrija mūsu atbalstītāji pat nāca katru trešdienu laukumā, kur notika mītiņš mūsu valstu, Baltijas valstu neatkarību atbalstam. Tas bija viens. Nu, un otrs, mums bija ļoti spēcīgs informācijas centrs Latvijas tautas fronte, kas uzturēja sakarus ar visu pasauli un sniedz šīs ziņas. Nu, un neizmirsīsim, kad mums bija vairāki desmiti
Tautas frontes atbalsta grupu visā pasaulē, kur ārzemju latvieši, tad cilvēki no Latvijas, kas dzīvoja ārzemēs, nu viņi klauvēja pie savu valdību durvīm, aicinot atbalstīt mūsu valstu neatkarību. Tāpat kā visāt moda, arī šī klauvēšana pie ārvalstu vadītājiem, pie sabiedrības, tas bija tiešām ļoti, ļoti, ļoti diezgan veiksmīgs. Un vēl viena lieta, mums bija nevardarbīgā pretošanās un tajā diezgan nemierīgā asiņainajā karu pārņemtajā pasaulē, tas bija kaut kas jauns, neredzēts. Tas bija arī ļoti būtiski arī šī paša 20. Janvāra kontekstā, protams, kad man bija ļoti liela iespēja, ka armijas daļas arī pēc tam iesaistās šajā konfliktā, ja OMON tiek likts cits pretspēks. Bet jā, mums saruna nopaļojot par 20. Janvāru un vispār par barikāžu laiku atmiņām, varbūt jums ir kāda viena tāda spilgta vizuāla atmiņa, tāda kā fotografija, teiksim, kas jums ir acu priekšā prātā šo laiku atceroties, ar ko jūs, kas jums nāk prātā. Tas viss spilgtāk no tā laika, vai tā varētu? Ir 13. Janvāra tautas manifestācija. Es iznāku tribīnē runāt, nu, kas tur? Nu, cilvēki priekšā. Bet tad pēkšņi tie cilvēki, simtiem tūkstošu, man pārvērtas par tādu tā kā jūru. Jūru ar milzīko spēku, kas viļņo priekšā, kas ir gatava noslaucīt visas škēršļus, kas nu tiešām dod spēku un cerības. Nu, tāda kaut kāda jūras spēka tautas pašaizliedzības un gatavības izpaus.